Re, viss ēters ir te! 4. maija deklarācijas kluba prezidenta Vēl Čubata Rēnko, labrīt! Un arī bijušais ministrs prezidents Einārs Repša, labrīt! Labrīt! Nu, atstājot aktīvo politiku, es pieņemu, ka ļoti grūti nesakot līdzi, nesalīdzināt nu, jūsu ar jūsu politisko pieredzi vērtējums, nu jau aizējošie 13. saimai, ir arī vērtējumi, ka tā ir viena no vājākajām, ja ne vājākā, kāda mums ir bijusi, kā jūs teikt? Jā, nu man ir vairāk tādi mani tīri, varbūt dzīves pieredzes vērojumi. Pirmais, kas man ļoti likās nepieņemami, ka vairāk deputāti ļoti necienīgi manā uztverē izturējās pret saimas darbiniekiem. It kā viņi būtu kungi un tie būtu tā kā kalpi. Es pat esmu divas reizes atvainojusies konkrēti deputātu vietā šiem darbiniekiem, jo viņi te ir augstas klases cilvēki, viņi tiešām no sirds strādā un veic savu darbu. Un es ļoti ceru, ka jaunā saimes deputāti būs pietiekami inteligenti, lai to arī izdarītu. Un vēl viena lieta, ko es gribu piebilst, ka man liekas, ka partijām jābūt paškritiskākām, ka nevar virzīt demokrātiskā valstī, uz augstu, pašu augstāko faktiski amatu valstī, cilvēkus, kuriem nav izglītības. Un tas mani kā vēlētāji aizskan un apvaino, ja var būt neizglītot cilvēki. Repškungs, jūs vērtējums? Jā, es atturēšos vērtēt aizējošo saimu, gal galā vērtējumu jau tikko ir devus tautu, vēlēšanas ir notikušas, un es labprāt skatītos nākotnē.